Šodien kopā ar būvniekiem apmeklējām Rail Baltic būvniecības laukumu Rīgas centrālās stacijas mezglā. Ikdienā šo projektu vēroju un uzraugu, skatoties no ministrijas loga, bet kaut kas cits ir redzēt to dzīvē. This is my first time in the construction site, but I'm checking every day from my window what's happening there. How the works. The supervision from the top level. Darbi ļoti aktīvi notiek un šajā gadā jau būs ievērojami uzlabojumi. Un es arī gribu aicināt visus mūsu iedzīvotājus būt saprotošiem. Ikdienā arī šī projekta būvniecība sagādā kādas nērtības, jo šis ir svarīgākais mūsu paudzes projekts un tas dos nozīmīgi pienesumu arī nākamajām paudzēm. Un te vairs nav tikai ekonomisks projekts, tas ir mūsu neatkarības un mūsu drošības garants. Un Latvijai tas būs simboliski, kā virkni citi lēmumi iepriekš eiro ieviešana, iestāšanās Eiropas Savienībā, arī savienojamība ar Eiropu. Tā ka nu, tuvākie gadi arī paredzēts Rail Baltic zīmē, kopā būs virkne dažādi uzdevumi man kā satiksmes ministram, un arī drīzumā esmu gatavs uzņemties vadīt starpministrijas sadarbības grupu, lai šis projekts un tā attīstība iet uz priekšu daudz līganāk, raitāk, un mēs redzētu ikdienā jau šos uzlabojumus, kurus visi ļoti, ļoti gaida.